Shabbat šalom visiem, visiem, kas klausīsies arī pie visiem, lai aiziet Shabbat miers. Un es to mazliet pārveidot tādu īsu lūkšanu atkal no vēstuļa Efeziešiem. Es nebeidzu pateikties Dievam par jums, pieminēdams jūs savās lūkšanās, aizlūkdams, lai mūsu kungi, Jehova Mašiah Dievs un godīgs pilnais tēvs, mums dot gudrības un atklāsmes garu, lai mēs labāk viņu izprastu, apgaismots gar acis, lai mēs zinātu, kādu cerību dod viņa aicinājums un kādu godības bagātību viņš savējiem liek iemantot. Un cik pārliek liels ir viņa spēka mērs, kas parādās pie mums ticīgajiem. Darbodamies tādā pašā visspēcības varenībā, kādu viņš parādīs Mašiahā to uzmūdinātams mirušiem un sēdinādams pie savās labās rokas debesīs. Augstāk par ikvienu valdību var spēku kundzību. Un ikvienu vārdu, kas tiek minēts vai nu šinī laikā vai nākamajā. Amen. Paldies, kungs, tev par visu, ko tu mums dod. Un šodien atkal runāsim par pateicību. Ir tāds, es vēlējos par Jesajas 63:9 pantu. Ja? Tas, kurš ir mūsu latviešu valodas Bībelē iztilkots tā. Visās viņu bēdās viņš bija ar tiem, un viņa vaiga eņģels tos izglāva. Savā mīlestībā un centienos viņš taupīts, viņš tos izglāva. Viņš tos atbalstīja un nesa savām rokām jau kopš seniem laikiem. Tātad tā ir latviešu valodā un praktiski arī lielākā daļa, nu, es citādi neatradu, bet ebreji arī tā tūko. Un tā tomēr ir tradīcija. Bet pirms mēs aizejam pie šīs nē, varbūt tomēr izlasīšu, kā tad īstenībā tur ir rakstīts. Un pēc tam var teikt komentārs no kāda Hasidu grāmatas, kur viņš vēlāk tad arī salīdzināsim vēl, un varbūt vēlreiz nolasīsim tādu. Originālā ir rakstīts tā. Visās viņu bēdās nav bēdas, un viņa vaiga eņģels tos glāba. Savā mīlestībā un savā žēlstībā viņš tos glāba, un viņš ņēma tos un es tos visās pasaules dienās. Tātad izkupīju izcieš, ka glāba gālam. Nu, es paņēmu to, kā tur ebreji tulkoja. Glāba gālam. Ja tas vārds goei, tas ir gan izpircējs, gan arī citās vietās ir tulkots atriebējs, kā Goeļ Adam, asins atriebējs vai asins izpircējs. Nu, tad tikai oriģinālā mēs tā īsti varam izprast. Ja? Un šeit tik tos, kā glāba, glābējs, varbūt tomēr vajadzētu nomaitīt uz to izpircējs, ja? Bet izpirka. Nu, varam to es tādu. Šobrīd tāda piebildi, jā. Bet tātad, pirmais, ko es tad uzsaku, visās viņu bēdās nav bēdas. Galvenais to, tā ir oriģinālā rakstīts. Bet ebreji pierakst klāt, kad ka lo uzrakstīts ar alefu, kas nozīmē noliegumu, nav. Bet jālas ar vau, un tad ir viņu. Tātad visas viņu bēdas ir viņa bēdas. Nu, tātad, redziet, pārgroz ir izlikt tradīcija,
pārgroz to visu, jo viss ir tālāk rakstīts. Nu, mēģināsim to izprast, kāpēc, kā tad tas ir, kāpēc tad nav bēdas. Kāpēc nav bēdas? Ir bēdas. Vai nav kādam bēdas? Ir bēdas. Tātad tā, pateicība nes glābšanu. Tas, kurš šeins atzīt, iepazīt visaugsto, saprot, ka tas nozīmē pateikties radītājam. Paldies Tev, kungs, svētītais par šo pārbaudījumu, kas man pamudināja pietuvoties Tev. Talmudā sacīts, katrs, kurš priecājas par ciešanām, kas viņu piemeklējuši, ienes pasaulē glābšanu. Tas nozīmē, ka tas, kurš ar mīlestību pieņem ciešanas, tic, ka tās ir debesis sūtīts. Un saka visaugstajam, liels paldies. Un tas atnes glābšanu visai pasaulē. Nu, tādā pievērsiet tam uzmanību. Viņš netik vien atnes glābšanu pats sev, bet visai pasaulē. Viņa nopelna dēļ tiek dāvāta glābšana. Jo viņš ar mīlestību pieņem ciešanas, kas viņu piemeklējuši. Ja līdz šim mēs redzējām, ka tas, kurš pateicis pats, saņem palīdzību un glābšanu, tad šajā Talmuda fragmentā ir ietverta brīnišķīga vēsts. Tas, kurš priecājas par savām ciešanām, atnes glābšanu visai pasaulē. Tādēļ vienmēr jāpieturs pie šī brīnišķīgā un patiesā ceļa. Ticēt, ka viss ir uz labu un pasaulē nav nekāda ļaunuma. Bet visaugstais vienmēr ir labs. Tas arī ir ceļš, kā patiesi pievērsties Dievam. Tajā arī ir grēka nožēla par šausmīgo vaimanāšanas grēku, kas izrājas uz mums dažāda veida iznīcināšanu un trīmdu. Tātad, kas vaimanāšana vai, cik man slikti, cik man tā tālāk un viss tur tas liekas tā vaimanāšana, jā. Tad tur to piemēru vienmēr gribas atcerēties, ka tas, ka kāds aiziet pie rabīnu un saka, a man ir ļoti slikti, pavisam slikti, nevar vairs ne iztikt, nekā, un viss. Tik grūti nav, nevar ģimeni apgādāt. Rabīns saka, uzliec uzrakstu uz durvīm, tas pāries. Ja, šis pēc gada atnāk atnes bagātīgu ziedojumu. Paldies, Robin, paldies, jūs tā man palīdzējāt. Man tik labi tagad iet un viss ir tik labi. Saka, nu, paldies, paldies, tas jau ir labi. Bet uzrakstu nenoņem. Tā kā vienmēr šo atrēties. Un tad, kad ir slikti, tad nu vēl to salīdzināsim ar to, kas rakstīs grāmatā jaunā derība, bet šis man ļoti uzrunāja. Un nezināt bēdas ir tāds virsraksts tālākam fragmentiņam. Bez šaubām daži lasītāji pievērsuši uzmanību tam, ka mūsu skolotājs Rabī Nahman rakstīja iepriekš minētajā fragmentā no pamācībām. Visas nelaimes, ciešanas un bēdas, kas piemeklē cilvēku, nu, nedod Dievs, viņi tā raksta, kas piemeklē cilvēku, nedod Dievs, ka tev piemeklēs, tas labāk ne. Bet tā ebreju raksta, kas piemeklē cilvēku, nedod Dievs. Ja palūkojas uz mērķi, kādēļ tās tiek dotas, tad tās nepavisam nav ļaunums, bet gan liela svētība. Atbildot uz to, mēs varam teikt, ka nelaimi mērķis ir pamodināt cilvēku, lai viņš atzītu visu augsto. Bet, protams, visaugstajiem labāk ir, ja cilvēks pēc paša izvēles iemācās lūgties un iegūst sapratni bez ciešanām un nelaimēm. Bet, ja visaugstais redz, ka cilvēks nemostas pats no sevs, tad viņu paša labā tam tiek sūtīt smagu pārbaudību. Kaut arī visaugstais arī cieš par cilvēkiem, kas sacīts. Katrā viņa bēdā viņš cieta līdz. Nu, šis būtu it kā no Jesaja 6:3-9, bet jau kā es sacītu, tur šis ir pēc tradīcijas. Tā ir tradīcija. Jālas nevis ne, bet viņš. Nu,
Nu, pa to vēl es patiesi to īsti, es neizsprotu, kāpēc tad tā. Vai tad tiešām ebrejiem nav tāda atklāsuma, ka tās nav bēdas, nu, ka nav ko ciest, ja? Ka viņš nav. Par kādu bēdu līdzi cieš visaugstais, un tagad pastīsimies par to. Nepavisam par tām nelaimēm, kuras par tādām uzskata pats cilvēks, nosaucot par nelaimi, šo vai citu dzīves problēmu. Šo nelaimi taču sūta pats visaugstais cilvēku mūžīgā labumdēļ. Un patiesībā pasaulē nav ļaunuma. Visaugstais jūt līdzi cilvēku patiesai nelaimē. Tas ir viņa nesaprātīguma, neticībai, ka viss ir uz labu. Šī iemesla dēļ viss viņa nelaimes, kā mēs apspriedām iepriekš. Tieši šajā visu radītājs. Nu, viss šī iemesla dēļ viņa nelaimes, ka viss ir uz labu. Tieši šajā visu radītājs jūt līdz cilvēkam, jo viņam trūkst izpratnes, lai saprast, ka nav nekāda ļaunuma un visu varenais vienmēr ir labs. Tieši šajā visu radītājs jūt līdz cilvēkam. Galu galā viņam nav pietiekam daudz izpratnes, lai saprast, ka ļaunuma nav, un visaugstais vienmēr ir labs. Tieši par to rakstīja mūsu svētais skolotājs. Ja cilvēks palūkosies uz notiekošā mērķi, tas ir uz visu augstā nodomu, tad no šiem vārdiem ir skaidrs, ka mērķi tas ir visaugstā plāns, ko viņš sūta cilvēkam. Šis plāns ir visaugstā labais nodoms. Viņš tiec tikai uz labo, grib darīt cilvēkam labu, modināt viņu uz grēku nožēli, izpirkt viņu grēkus. Tas, kurš cenš atzīt visu augsto, to saprot un pateicis radītājiem. Liels paldies, svētītais kungs, par šo nelaimi, kas pamudināja man pietuvoties tev. Es tā vārdu pateikties vienmēr. Ka tas, kas man liekas nelaimi, es līdz šim ne, kad tā kā nākošā būs, tad varbūt mēģinās, līdz šim es nevarēju. Bet, un tagad vēlreiz tagad to, kā oriģinālā, to 63.9 iesais, ja? Visās viņa bēdās nav bēdas, un viņu vajag eņģels, tos labi rakstīsim izpirk. Savā mīlestībā, šalās žēlstībā, viņš tos glāba, un viņš ņēma tos un nesa tos visās pasaules dienās. Tātad, es no sākuma nevarēju izprast, ja? Šādu skaidrojumu, kad rakstīts ir tā, bet jālasa tā. Un tur vienmēr tajās rakstos tajās, tur te var droši vien ir tajā, kur ivritā tur iekavās ir lo, bet pirms tam arī, nu, lo, kā tos. Lo cār, ale. Nu jā, bet iekavās ir lo ar vāvu, un tad ir viņš, ja? Nu. Tātad Radaks skaidro, ka pareizi ir gan tā, gan tā. Tātad, nu, tad nav tā, ka tas būtu pilnīgi apslēpts. Gan tā, bet es tomēr nedomāju, ka pareizi būtu, nu, to tradīciju, pēc tradīcijas ievēr. Nu, labi, tas varbūt bez tādiem komentāriem, jā. Un šobrīd pievēršoties tēmai par apslēpto vaigu, sāku izprast, kāpēc viņu bēdas nav bēdas. Un cik bieži mēs lasam šos pantus tālāk, bet jo liekas, nu tas taču ir tik labs pants, visur man glābi. Jā, glābi man. Glābi man. Cik reizes man ir, es esmu glābts. Es jau teicu, es kādam te sāku stāstīt, tad viņš teicu, nu pietiek jau. bet patiešām, nā, tas ir tīri
jā, glāb, ko glāb? Man fizisko dzīvību, man nefešu to miesu, manu miesu, lai netikt nekas, nu, kad tikā savainot jau arī ir bijis, vai kas, nu, bet nav tā, ka tā miesa pavisam ir atņemta nost. Tātad, cik tālāk lasot. Bet tie bija nepaklausīgi un sarūktināja to viņu svēto garu. Viņš kļūt tiem par ienaidnieku un karoja pret viņiem. Tātad visu laiku viņš glābi, bet tagad sarūkti viņu. Viņš glābi, bet viņiem nav nepaklausi. Vai, nu te arī vēl skatīties, ir tāds, jā, to vēl paskatīties, Maru, tas ir kā, vai tas nav to vārdu saka, kas uz to tālāk attiec. Un tad tālāk, jau, tas jau ir latviešu valodā jau, nu, nezinu, iztulkots citādāk. Un viņš atcerējās, nu, šeit būtu viņš, tas ir ar lielo burtu, sen pagājušos laikus, kad viņš sūtīja Mošē pie savas tautas, kur ir tas, kas izved no jūras ar viņu ganāmā pulka gan, kur ir tas, kas ielika viņa iekšienē to savu svēto gāru. Tātad it kā Dievs, Dievam būtu kaut kas jāceras, ja? Tā varētu izprast citreiz, dažreiz arī saka, kad šeit ir domāts, ja, tā kā latviešu valodā viņa tauta, komentētājs saka, bet nu, lai cilvēks saprastu, tad ir, nu, rakstīts, pravietis saņem tādā valodā, lai tas cilvēks varētu saprast, un viņš atcerējās, Dievs atcerējās, kā bija Ēģiptē, un viņa priekšā nāca pie Dievu, un Dievs sadzirdēja. Nu, tad atkal kaut kādam laikam jāpaiet, līdz viņš sadzird viņa priekšā, un arī šeit atcerējās, nu, Jiskor. Atcerēties, atcerētājs. Un te jau ir tas Jiskor, tas ir it kā. Jiskor ir atkal, ja mēs skatāmies nākotnes formā, Jiskor. Atcerēsies it kā, ja? Bet ir tas briekšā burts vav, kas, nu, tā ebreji saka, apgriež otrādi nākotni pagātnē. Es teiktu, man gan gribas sacīt, ka tas ir gan par pagātni domās, gan par nākotni. Kad atcerēsies arī. Bet tam jau ir jāpaiet kādam laikam. Tad, kad, redzīgi, teiksim, tagad notiek tur visi šie terorakti un viss tiek nogalināt cilvēki, tur tas. Divas meitenes, sievietes, nu kādas, kā var tur sacīt, cik tur bija 20 gadīgi un 16 gadīgi, jā, nu, paņem, piebrauc kaut kāds, piebrauc un ar automātu nošauj tev, nu. Tas taču uz ceļu, ja mums kaut kas tāds notikt, kā tas būtu, tas ir, un tad šeit ir kļuva par ienaidnieku, arī tas ir. Un kādēļ tā notiek? Vai nav tā, ka tas kungs neko neuzspiež, bet ļauj cilvēkam brīvi izvēlēties un saka, lai notiek tavs prāts. Tad, kad grēka nožēlā vēršamies pie viņa, viņš atkal kļūst par glābēju. Nu, tad jā, nu šeit man jau ir komentēts glābēju. Tajā pantā tur vajadzēja
labāk rakstīt to goeg, glābējs. Glābējs vai izpircējs. Vēl kādu tulkoju jums izmainīt rakstvietu, kas attiecas uz šo tēmu. Tātad eihā. Eihā. Kas ir eihā? Jā. Nu, latviešu valodā ir raudziesums, jā. Arī tur šķēdē uz tiem akmeņiem rakstīts no raudziesmām. Tai memoriālā. Un ir tas raudziesums, tātad 3, 3. Modē, 37, 38. Un te jau ir burtiskāks tulkojums. Tātad tieši par šo tēmu. Kas var sacīt? Un kaut kas notiktu, ko mans kungs nav pavēlējis. No visaugstā mutes nenāk ļaunumi un labais. No visaugstā mutes nāk tikai labais. Tikai reizēm cilvēkam liekas, ka notiek tā, kā latviešu valodas tulkojumā. Vai tad kāds tad var sacīt, kāds sacīt, ka tas notika bez tā kunga pavēles un ka ļaunais un labais nenāk no visaugstā mutes. Viss, kas ar cilvēku notiek, ir attīrīšanas procesa sastāvdaļas. Tātad viss, kas notiek, viss. Un tad tālāk ir šī paša Jeremijas raudziesums 39, 42, jā, trešās modējā. Ko tad dzīvais cilvēks sūdz vīrs par saviem pašu grēkiem? Izpētīsim un pārbaudīsim savus ceļus un atgriezīsimies pie tā kunga. Pacelsim savus sirdis plaukstās uz Dievu debesīs. Mēs esam grēkojuši un nepaklausīgi. Jā, tu mums nepiedē. Ļoti ir, tas ir 39. Oriģinālā rakstīts. Pacelsim savus sirdis plaukstās. Un vārds sirdis rakstīts ar diviem vārdu. Tas ir vet burtiem. Tātad ar abām savām sirdīm. Ar, kā saka, labo un ļauno. Pacelsim savus sirdis. Un pārbaudīsim jau vēlreiz savus ceļus. Un atgriezīsimies pie tā kunga. Atgriezties, tas nozīmē grēku nožēlā atgriezties, jā. Bet, nu, daudz varbūt arī to īsti neizpročos, kaut vai tos pašus, ko tagad mēs klausamies te, ko no Izraels, Leā, uz lekcijas, saku, tur arī tie Bnei Noah, tie bauši, praktiski tie jau ir arī apustuļu darbos, neēst asins un neēst no dzīvu un nepierūkt elkus. Bet neredz jau to elku. Viņš ir priekšā. Vieja baznīca jau turpat priekšā ir. Un neredz. Nedomā nemaz to, ka tas būtu elks. Es saku, nedzimojies to priekšā. Un uztais vienu tēlu. A ko tāds elks te, kas ir cilvēks pie krusta, ja? Piesis, a ko tāds elks atšķirs no Indijas govus, kur nedrīkst nogalināt. Kas arī ir elks. Ja Indijā govu nogalīja, tad 15 gadu cietu var dabūt. Tad, nu, padomājiet par to, jā, kā tad tas ir. Pacelsim savus sirdis. Un tagad par šo ciešanu tēmu no grāmatas jaunā derība, jā. 1. Pētera 4.12. Mīļie, nebrīnāties par bēdu karstumu jūsu vidū, kas nāk jums par pārdalbaudību, it kā jums notikt kaut kas neparasts.
Pirmā Pētera 4.12. Nu, kā tas būtu? Kā tas man neparasts nāk? Un nav par to jābrīnās. Vai tas tāpat nesaskana ar šo rabīnu grāmatu komentāru? Bet kā, nu jums ir daļa pie mašjāku ciešanām? Priecājieties, lai jūs arī viņam godībā parādoties varētu līksmoties un priecāties. Un šeit no Dāvida Štern, ebreja jaunās derības, ja? Kāds, kā viņš šos pantus tulko? Nu, es tulkoju no tulkojumu, ja? Dārgie draugi, uguns pārbaudījumu, kas jums sūtīts, lai jūs pārbaudītu, neuzskatiet par kaut ko dīvainu, it kā jums notika kaut kas neparasts. Priecājieties, kā jūs piedalāties mašjāk ciešanās, lai gūtu vēl lielāku prieku, kad atklāsies viņa šķīna. Tad šķīna, tas ir kā svētais gars, jā. Ja jūs apvaino par to, ka nesiet mašjāhu vārdu, tad jūs esat sveitīti. Jo šķīnas gars, tas ir Dieva gars, dus uz jums. Un kā Štarns komentē? Ne tik vien stiprinieties ciešanās, bet arī priecājieties tajās, piedaloties mašjāhu ciešanās. Un vēl salīdzināt ar tad pirmo kolosiešiem 1.24. Tu neesmu pierakstījis. Paskatīšiem kolosiešiem 1.24. Ja? Tad nu es esmu līksms savās ciešanās, kuras nesu jūsu labā, piepildīdams to, kas vēl trūkst no mašjāhu ciešanām savā miesā par labu draudzei, kas ir viņa miesa. Nā, nē, ir gan te jau tad ir. Jo tāpat, un tad vēl... Johanan 1.14-15, jo tāpat kā šķīna, tad ir Dievs lauks izpārišana, reiz dusēja uz Jerušalaim templu, tad tagad šķīnas gars dus uz jums, jo jūsu miesa ir jūsos mītošā rohgat kodeš templis. Šķīna atklājās, ka ja šo šķīnu viņa pirmajā atnākšana. Kāds šeit ir no Johanan evaņģēlijā. Un vārds tapa miesu un mājoja mūsu vidū. Mēs skatījām viņu godību, tādu godību kā tēvu vienpiedzimušo dēru, pilnu žēlistības un patiesības. Johanans liecina par viņu. Šis ir tas, par ko sacīja, kas nāk pēc manas, ir man pārspējis, jo viņš bija pirmāk nekā es. Pilna žēlstības un patiesības. Nu šeit, nu labi, tas var būt, bet nu lai viņš ir arī, bet otrā Timotejam 2.11-13. Paties ir šis vārds, ja mēs esam līdz miruši, tad mēs arī līdz dzīvosim. Ja mēs pastāvam ciešanās, tad mēs arī līdz valdīsim. Ja mēs aizlieksim, tad arī viņš aizlieks mūs. Ja mēs esam neusticīgi, viņš paliek uzticīgs, jo viņš nevar sevi pašu aizliekt. Tad šeit uz to Jesais, es to attiecinātu uz Jesais 63.9, ja,
ka viņš vienmēr paliek uzticīgs. Jā, viņš karo, bet karo par to nu, mūsu labā. Ja man kādreiz kādās komentārās rakstīja, kāpēc tu karo pret kristiešiem? Es teicu, es nekaroju pret viņiem, es karoju par viņiem. Ja tā komentāros var rakstīt, jā. Un tas, kurš krīt, kā rakstīts ir Salmana pamācībās, taisnais krīt septiņreiz. Taisnais krīt septiņreiz, tad liekas, jā, kā tā taisnais, kā viņš var krist septiņreiz, viņš taču taisnais ir. Un tur ir tāds rabiens, kas saka, krišana un pacelšanās un piecelšanās, tas ir arī šis process darba, nu, attīrīšanās process. Ja tu esi pakrīt, nu, tu neuzstājis tai vietā, kā teikt, pakrišanas vietā māju vietu, jā. Bet piecelies atkal. Atkal piecelies un sevišķi tādas arī citu kādu rabīnu pieminot, kā šiem Leitmanu kabalisti, jā, kabalists, kabals, viņš zinātni kabalu, viņam ir citādāk tas viss. Bet viņš vienmēr, viņš šo uztver. Tad, kad ir augstāks pacēlums, tad, kad viņiem nāk šie kongresi, šī tikšanās, arī viens no mūsu, nu, es teiktu, saku, arī brālis vēl, arī viņš bija uz šādu kongresu, viņš tur mācās pie Leitmana, un viņš bija uz Jerušalaim, uz šo kongresu arī, un nes Latvijas karogu, un tur katrs nes savu karogu. Tas tā interesanti, viņš teica, nu, viņiem nebija Latvijas karogs nemaz. No sāku mēģinājumā bija jāiet tikai ar koku, bet pēc tam, kad bija, nu, es viņam piezvanīju, es vienkārši internetā ieraudzēju, bet tas taču ir viņš, kas tur ir, piezvanīju, jā, tas bija viņš. Un, čak, jā, nu, pēc tam jau tas karogs bija sagādāja, bet... Tātad, ko tas arī izsaka? Tātad no šīm Latvijas tad laikam iepriekš neviens nav bijis tāds, kas ir. No cik tur valstīm, es neatceros, no cik valstīm bija tur, kas visi sabraukuši bija. Vai nebija 70 vai vairāk, vai kā. Nu, tā labi, tas lai paliek, jā, tā. Bet... par to viņi vajag eņģeļus, ja? Viņi vajag eņģeļus to glābu, un viss šie... Viņa vaigs, vai arī viņa vaigu, ir daudzās vietās, kas ir kāds sludinātājs, mācītājs, kā nu viņi var saukt uz savu... Sauc vairāk šīs rakstu vietas, meklējiet viņu vaigu, vienmēr meklējiet viņu vaigu. Bet kas tad ir tas viņu vaigs? Kāpēc meklējiet viņu vaigu? Jā, rakstu vietas ir pareizi, teiksim, savirknētas, saliktas, meklējiet viņu vaigu. Bet tas ir jāierautas viņu vaigs. Ar to deklarēšanu vien nenotiek, nekas nenotiek. Ja pēc tam ir trīsvienīgs Dievs, un slavē trīsvienīgu Dievu, tad neredz viņa vaigu. Neredz viņa vaigu, viņa vaigu eņģeļu. Un gudrie ir ieraudzējuši. Un kāpēc neredz arī ebreji, jo projām vēl, nu, liela daļa neredz viņa vaigu. Jo tā tajā pašā rīt lūkšanā, ja, kas ko māc, kad pat neizkāpjot no gultas, ja. Modē anī lepanēhā, mele haiveka jam. Tad tulkojumā
Es pateicos tev, Dievs, mūžīgais. Bet oriģinālā, ja tas ebrejs skaita oriģinālā, jā, tad ir cits. Tad ir cits teksts. Tad ir pateicos tavam baigam. Ķēniņ dzīvais un mūžīgais. Nu, tad tavam baigam tas ir. Šeit jau būtu tavu vaigu eņģilim, bet tulkojumā tas nav. Un kad es kādreiz es šeit ieliku par kādas komentārs no Rambana krievu valodā. Nu, tur tajās grupās, kur ir mašjahu liecinieki, jā. Vai iešo liecinieki. Es neatceros, katru īsti sauc. Iešo liecinieki. Tad tur uzreiz kāds man prasa, no kuriem stāst, no kāda avota. Skakova istočnika eto. Nu, internetā nav tas komentārs atrodams. Nav. Es viņu pārakstīju no tevi es jau iztulkojis arī esmu. Bet es pēc tad es pārakstīju no šīs, teiksim, jā, Ramban grāmatas. Viss, nu viņam pateic, no kuriens tas ir. Nu, vairāk jautājumu nebija. Un vēlreiz arī vairāk nevienam citam nebija. Un arī par to rīta lūkšanu, kad es ierakstīju. Arī neviens nekāda diskusija nebija. Tas man tā jocīgi dīvaini likās. Vai tad nevienam tas tā neuzrunā šie vārdi? Nu, tad ir jāizsaucās tā kā... Psalmā arī, Dāvids psalmā 44:25 ir rakstīts. Ļemā pa neihā tas stīr. Kāpēc tu apslēpsi savu vaigu? Un tieši tie tādi paši vārdi ir Ijam 13:24. Kas tad ir šis viņa vaigs? Es arī cenšos visu paskaidrot, teiksim, ar ebreju gudro komentāru palīdzību. Ja šo taču sacīju, jūs pielūdzat, ko nezināt, mēs pielūdzam, ko zinām, jo pestīšana nāk no jūdiem. Bet ja to kā diskusijās un kur kaut kur bija tas par nu neatzīst šo te pestīšanu nāk no jūdiem, kad arī varētu teikt tā. Viņi jau ir tādu un tā tālāk, jā. Un par šo viņu vaigu tiesi un tad ko es varu secināt? Kādēļ tu apslēpi savu vaigu? Ir, kam viņu vaigs ir atklāts. Un kas zin, jā, teiksim, tas ir... Iešajahu 8:16-17. Iesliedz liecību un aizīmogo Toru manos mācekļos. Es cerēšu uz to kungu, kas paslēp savu vaigu Jākovu namam un paļaušos uz viņu. Tātad ir tas pateikts. Šie un šeit reizē arī to var ļoti līdzīgi, kas ir pasacīts. Kur Ješo pārmet, nu teiksim, Johanā evaņģēlijā, 5. nodaļa, 37-38. Un tēvs, kas mani ir sūtījis, pats ir liecība Devs par mani. Bet jūs viņa balss nekād neesat dzirdējuši, nedz viņa vaigu redzējuši. Un viņa vārds nemīt jūsos, tāpēc, ka jūs neticat tam, ko viņš sūtījis. Nu, tad vispirms jādzird viņa balss, tikai tad var ieraudzīt viņa vaigu. Tēvu liecība par viņa vaigu paslēpt rakstos, tomēr visi Jākovu nams to neredz.
Jo viņo tas nesavienojas ar ticību. Un raksts saka, ka redz tikai mācekļi. Tātad šo Jesajas 8, 16, 17. Tātad ko var ar to reizēm pateikt, kad mācekļi redz un citi kā teikt, es saku, deklarē, bet ja neieraug to, kas tad ir šis viņa vaiks, tad ir nu tad drūmi, es teiktu, ja kā tad tas ir, kāpēc nevar. Bet par šo apslēpto vaigu, ja, Ījabs reiz izsaucās, ja, tātad, kāpēc tu apslēpi savu vaigu, ļamā paneihā tas tīr. Un tālāk viņš saka, es zinu, mans izpircējs, Gvālī ir dzīvs. Un pēdējā dienā viņš no pīšļiem atjaunos manu saīrstošo ādu, un savā miesā es ieraudzīšu Dievu. Savā miesā. Tas ir Beheze, nu kā es savā miesā var paskatīties, tur ir šis tas nozīmē pravietiskā redzējumā. Es pats viņu redzēšu, manas acis, bet ne svešas. Tas tāds, nu mums latviešu valodā ir tas cits tulkojums, nav īsti tā kā vajag. Un galvenais tajos pantos ir, ka Ījabs saka Ījov būtu tā, ka viņš zina, ka izpircējs ir dzīvs. Un Jesajas 62 rakstīts, ka viņa vaiga eņģels izpirka, nu, galām. Nu jā, redziet, es tai vietā es paskatījos, kur es no sākuma lasīju, ka cita to vārdu tur bija izpircis. Jo tur tomēr jārakstas izpircis. Pirmais bija pantā. Un kāpēc viss arī šīs ciešanas, ja, par ko tad Ījabam bija? Beigās, ko viņš ciešana jēgu, viņš izsaka vārdos. Līdz šīm es tikai no ļaudīm biju dzirdējis par tevi. Tagad arī mani acis tev skatījusi. Ko skatījusi? Mēs taču zinām, ka Dievu neviens nekad nav redzējis. Atbild par to, ko skatīja, kā prevaitojumā mēs saņemam no Eli Husa. Un ja nu tad pār viņu stāv kāds eņģelis, kā izbildes, kā viens no tūkstošiem. Un ja tas tad par viņu apžēlojas un saka, izglābi viņu, lai tas nenogrimtu kapā, un es esmu atradis izpirkšanas mākus. Viņš tad nāk ar lūkšanām pie Dievu, un Dievs viņu iepriecina, un ļauj viņam skatīt lielā sirdspriekā savu baigu. Un, bet pa Ījabu, kā es jau esmu vairākas reizes teicis Ījabu, tur taču bija... Viņš bija taisnis. To jau neviens cits nesaka. Pats Dievs to saka. Bet viņš saka, sātan, labi, ņem, dara viņu, ko grib. Tikai dvēseli nēsēja, astāt dzīvi. Viss. Liekas tad jocīga tāda, nu kā jocīga, izprast šos rakstus tieši tādā veidā arī vajag. Un tad tur jau arī vēl to pašu pie Ieva vai arī vēl ko var rakstīt, ja? Lasīt par to, ka šie sapnī uzrunā sapnī un vai nakts parādībā. Nu, tas ir šī 33. Nodaļa ir no Ieva grāmatā vispār ir nu, tur ir ko pārdomāt, daudz kas ko pārdomāt, arī pat tajā latviešu valodas
tulkojumā. Nu, un ko mēs vēl par šo viņu vaigu, ja? Es, kā es iesāku no to 63.9, ja? Tas ir tas viņu vaigu eņģels. Mm? Kur vēl tas tiek gudrie, kur piemīm? Es varbūt vienu komentāru tik nolasīšu. Un ja tad varbūt vēl kādi jautājumi ir, tad arī uzdodiet šos jautājumus, ja? Šis Mošē, ebreju gudrais šis, Rabbi Mošē ben Nahman, Rambans. Rambans ir un Rambams, ja? Tas ir divi komentētāji. Un viņš ir dzīvojis 1194. līdz 1270. gadam. Tātad, ja, pēc Mašjaha dzimšanas, ja, tas ir pēc mūsu skaitīšanas. Un savu komentāru priekšvārdā Rambans raksta: es vēlētos dot labu padomu visiem šīs grāmatas lasītājiem. Necensties patpļaut intelektuālai analīzei vai apdomāt tos mājienus uz Tōras noslēpumiem, kas tajā ietvert. Es jūs brīdinu, ka jūs neko nespēsit izprast un uzzināt ar pārdomu palīdzību un intelektu, bet atziņa atnāk tikai no gudrā lūpām un tikai tai gadījumā, ja jūs auss ir gatavs klausīties. Nu, tas ir tāds... Nu, tikai no gudrā lūpām, ja. Atkal, nu, var jau tur oponēt, var daudz ko teikt, bet ir arī tas, kas, nu, kad sadzird viņu balsi, ja. Nu, kur tad ir tā viņa balsi? Kā var sadzirdēt viņu balsi? Es domāju, ka jūs arī esat kādreiz sadzirdējuši. Ne jau ārpusē. Tur nav. Nav, ārpusē tas ne, tas ir tevi iekšā. Un es reiz tād ar vienu medmāsu tād runāju. Nu, viņa, medmāsa, viņa bija slimnīcā, kur durvīm roku tur tikai no ārpuses ir, ja? Un es viņu saku sadzirdēt viņu balsi, kā tu dzirdi? Nu, tā es saku, nu, tad saprat, ne, tā, kā es dzirdu, tā nevaru stāstīt. Kā es saku, nu, kā, nu, lasa grāmatu, lasa Bībeli, un te ir viņa vārds pierakstīts, un tur tu var lasīt vairākas reizes, un tikai kādu brīdi tu tikai sadzirdi. Un es arī saku, tad pat tas, un tas nav tikai tāpat vien, ja, šos vārdus sadzirdēt. Kāds reiz kāds rabiens saka, viņa racība ir jāēd tie burti, bet nu burti tie orģinālie jāēd. Un tad, kad viņai to tā paskaidroja, tad viņa nomierinājās, bet es jau redzēju uzreiz tāds satrauks, es paliku, un man arī tur nav jāliek iekšā, kur viņa par māsiņu ir, jā. Tā kā, un kad bija arī par to pašu runājot, ka bija pie Gideoniem, Gideonos, kad staigā, ja, nu arī mēs gājām uz slimnīcām un viss, un psihiatriskā slimnīcā mums pie slimniekiem nelaida. Nē. Viņi te tur pēc šitādiem tie apmeklējumiem te tik daudz kristu ceļās un visādi un tādi nemieri. Dabūt, tur ir šie, kā varētu sacīt, jā, jauno gara apsēstie cilvēki, un viņi sadzird pavisam ko citu. Viņi sadzird pavisam ko citu. Ne to, ko runā. Arī šeit jau ir bijuši, kas ir nākuši, arī un sadzird pavisam kaut ko citu. Ne to, ko es esmu pateicis. Tā reiziem tā dīvaini liekas. Bet tagad par to, ko tad nevar
ar kaut kādu intelektu izprast. Tāds viens bija, vēl viena lieta bija, kur man... Jā, nē, tas nav, tas būs citur, tas var būt citreiz. Tātad šmot, otrā mošē, 3, 2 līdz 4, ko Rambans saka. Saskaņā patieso skaidrojumu, eņģelis, kas atklājās uguns liesmā, bija eņģelis glābējs, atbrīvotājs. Meleha Goeļi. Nu, tas bija tas, kur mošē gāja un palūkoties šajā, kur ēžkš krūms deg un nesadeg. Viņam lika novilkt. Kurps no kājām, jo tā dezem ir svēta un tā tālāk, ja. Tātad eņģels atbrīvotājs, par kuru rakstīts, mans vārds uz viņa. Tātad viņam ir tāds pat vārds, šim eņģelim tāds pat personvārds, kā tam kungam, Jodhejvavhej. Un viņš ir tas, kas sacīja Jākovam. Es esmu Dievs, kas tev atklājās Beit Elē. Kaut arī sacīts, pasauc viņu visaugstais, tad tomēr zināmā mērā attiecībā pret šo pasauli viņš sauc eņģelis. Tāpat ir arī rakstīts, un izveida tas kungs jūs no Ēģiptes. Bet vēl ir sacīts, un sūtīja eņģeli un izveida mūs no Ēģiptes. Un vēl ir sacīts, un viņu vaiga eņģelis tos glāba. Tad tas jau ir šis pa Jesaja 6:39. Tas ir eņģelis, kas ir viņa vaigs, līdzīgi kā rakstīts. Mans vaigs ies. Tas ir, nu, es domāju, ka to atcerieties par to, kas tas ir pa viņa vaigs ies, ja? Kur... kur, nu, pabeigšu to, tad ir vēlreiz atgādinās. Vēl par šo eņģelu sacīts pie pēdējā no praviešiem. Pēkšņi savā templī nāks valdnieks, Hādon, jā, kuri jūs meklējat, un derības eņģelis, kur jūs vēlaties. Latviešu valodas bībelē šis derības eņģelis ir, nezinu, kāpēc tulkojumā pazudis. Nu, citās ir, dažās bībelēs ir, jā. Varbūt tur vecajā ir vai kas, nu. Bet tagad pāriešu mazlietiņu pie tā, to, tātad, šmot 33, 14, 15, bet vispirms 2 līdz 4. Es savu eņģeli sūtīšu tev pa priekšu, bet es pats neiešu jums līdzi, jo jūs esat spītīgi ļaudis, ka es ceļā jūs neiznīcinu, kad tauta dzirdējušos barbos vārdus, tā sāk sērot un neviens vairs negribēja valkāt savus rotas. Tas ir otrā mušē, 3, 2, 4. Kas tie bija par bargiem vārdiem, pēc kuriem tauta sāk sērot? Viss it kā notiek, tā kā solīts. Atbildi varam izlasīt tālāk tekstā, bet te atkal problēma ar tulkojumu. Lai vieglāk būtu saprast, pats centīšos tulkojumā mainīt tikai tos vārdus, kas skar šo tēmu. Un viņš sacīja, mans vaigs ies, un es došu tev mieru. Tad mošē sacīja, ja tavs vaigs neies mums līdz, tad neved mūs prom no šajienas. Mošē ļoti norūpējies par to. Ja viņa vaigs neies līdz mošē, izsaka pat tādu kā ultimāti, ja tavs vaigs neies, neizved. Kas tad ir šis viņa vaigs? Mēs jau ir noskaidrojam, ka ir eņģels, kuram tās pat persona vārds kā Dievam. Kur vārdu latviešu valodas bībulē pārsvaru aizvieto vārdiem tas kungs. Kad to ieraugam, tad jau mēs citādi spējam izprast sekojošos pantus un izveid tas kungs jūs no Ēģiptes.
un sūti eņģeļi un izved mūs no Ēģiptes. Tātad šie divi panti, kas salīdzinājumā, ja? Nu, un to var salīdzināt ar jauno derību, ja mēs salīdzinām, ja? Stefanam par šo eņģeļu arī bija atklāts. Apustuļu darbu 7:35-36. Šo mums šeit Dievs ir sūtījis kā vagroni un atbrīvotāju ar eņģeļu roku, kas viņam parādījās ērkšķrūmā. Tas viņus izveid darītams brīnums un zīmes Ēģiptē, sarknā jaurā un tuksnesī 40 gadus. Tad viss šos 40 gadus bija šis eņģeļu. Un korintiešiem 1. Korintiešiem 10. Nodaļa, tur ir arī tulkojumai daudz, kas pazūdis. Bet visi, kā burtiskākā un pareizākā, kas saskana ar tanāk, kā Šterns tulko, visi ēda un dzēra vienu to pašu barību. Jā? Nu, tas mums laikam ir, jā. Un tie dzēra no garīgās klins, kas tiem gāja līdzi, un šī klins bija mašajā. Tad bija un viss sekoja mākoņu stabam. Nevis kā mums zem padebēs un tur tā tālāk. Bet tas viss ir nu, tādā veidā saprotams. Un par šo vietu, teiksim, ja, par šo beigās, ko es saku, šo arī, ko pieminēju. Par derības eņģeļu, ja. Es varbūt tagad kaut tur pārliec pāri. Šis ir tāds par viņu vaigu vēl. Un tas tāds atkal it kā fragmentiņš atsevišķi, ja. Viņš, dievkalps, nāca uz zemes kā cilvēks, grēcīgās miesas veidā. Viņš šeit viss savienoja to ar rakstiem. Tas jau tad, tos es, tās rakstvietas es nepieminēju, bet šīs visi, kas ir latviešu valodas bībelē. Viņām visās lietās jātop brājiem līdzīgam. Viņam, tātad, tāpat kā jebkuram cilvēkam bija vajadzīgs stiprinājums no Dieva eņģeļa. Tātad, un tātad šis ir no Lūkas 22:42-43. Tēvs, ja tu gribi, ņem šo biķeru no manis. Tomēr ne mans, bet tavs prāts, lai notiek. Bet eņģeļs no debesīm viņam parādījās un viņu stiprināja. Un arī mūsu tādā veidā, kāds eņģeļs, dažreiz redzamā veidā, dažreiz tas var būt kā kāds cilvēks, nu kā gudrie saka, citreiz neredzams, un viņš tev stiprina, kad tu pielūdzi. Un arī, teiksim, ja kā es saku, kad ir arī ļaunās, sliktās domas, atņem noši. Atņem, jā. Jo tas tev liekas, vai ko tu, kāpēc tu, kungs, man tā dara? Bet šis vaigs apslēptais vēl jau projām ir. Un, bet tas tiks reiz iznīcināts. Jesaijas 25:7 ir rakstīts. Un iznīcinās uz šī kalna vaiga apsedz, kas apsedz visas tautas. Un apsarga, kas atklāja visas ciltis. Bet jā, pielūdz elku, kurā iepīts visas ciltis. Un neredz viņu vaigu, bet tikai, kā teikt, nosauc tās rakstvietas un domā par kaut kā citādāk, ka es varētu ieraudzīt viņu vaigu. Nu, tas ir viņu vaigu eņģeļus. Bet kas tad tas ir par eņģeli arī vēl?
vēl vienu vietu, un tad to arī beigsim. No Lūkas 7:27. Ješua to saka. To saka Ješua par sevi. Šis ir tas, par ko rakstīts. Redzi, es sūtu savu eņģeli tavā priekšā, lai tas satais ceļ tavā priekšā. Tāds interesants, teiksim, teksts, ja, kuru tad pieņem šis Malahī. Un tas ir no Malahīs grāmatas. Lūk, es sūtu Malahī 3:1. Nu, par to mēs esam arī runājuši, bet šobrīd man laikam vairs ar to arī pietiks. Bet tur ir tieši tā vieta, kad tas apslēgts ir. Un vēl joprojām neredz šo derības eņģeļu. To, nu, Regīna, ja tur es atvēru uz Malahīs 3:1, tev var nolasīt to. Tur bija tas arī tajā tulkojumā derības eņģeļus. Redzi, es sūdu savu eņģeļu, lai tas manā priekšā satais ceļu, un drīz nāks uz savu mantas kungs, ko jūs meklējat, un derības eņģeļus, pie kā jums labs prāts. Redzi, viņš nāks, tas kungs cebot. Nu jā, redzi, viņš nāk. Tad viņš nāk, un vai mēs esam to ieraudzījuši, jā? Ja? Šeit gan, lūk, es sūtu eņģeli tavā priekšā, saskaņo patieso skaidrojumu, jāskaidro. Tā, eņģelis, par kur šeit iet runa šajā pantā, eņģelis glābējs, atbrīvotājs, bet tas jau ir Tora. Šmot 23:20-23. Eņģeris, atbrīvotājs, Malahā Goeļa. Un varmais Dieva vārds ir uz viņu. Tad viņiem viens persona vārds. Tas ir tas eņģeris, kurš Jākovam sacīja, es esmu Dievs, kas tev atklājās, Beit Elē. Burtiski Dieva mājā. Tagad nosauc kādu draudzi par Dieva mājām un nu, un kur aiziet, kur ir tur Dieva mājas. Trīs vienīgi Dieva mājas. Un šis ir tātad jā, nē, man tomēr te nav šis Malahīs vairāk, tas smalkāks, sīkāks skaidrojums, bet šis derības eņģeļus. Kaut gan arī jaunā derībā citur ir, kur ir sacīts, ja, kad Johanans ir tas, kurš satājas ceļu. Varbūt es kaut ko nepareizi pierakstīju, un paskatīsimies vēlreiz Lūkas 7:27, un no to tad arī beigsim, un ja vēl kādi jautājumi, tad arī tagad varat uzdot, un kā es saku, ja ne šoreiz, nākošreiz atbildēšu, cik, nu, varēšu izprast, jā. Ja? 7:27. Nē, tas ir par Johanan. Es kaut ko sajauts, jā. Tas ir par Johanan. Johanan pagrendētāji. Kad šis ir tas, kas satais to ceļu tā kunga priekšā. Un nāk tad šis derības eņģeļus. Un apustuļu darbos ir rakstīts, kad tad, kad ja šo debesīm jāuzņem, nu jā, redz, es mazliet sajauts. Te paņi, nevar tā uzreiz
skatīties, kā, nu, kā kāds komentētājs kaut ko pierakst. Bet ir šis derības eņģels un Johanans satais ceļu. Tas ir ļoti skaidri redzams. Viņš pat arī ir pierakstīts, citā vietā tas ir pierakstīts, kad viņš pat, kad tas ir, kad, ka Jesai to ir sacījis, bet nu nav Jesai sacījis, jā. Šitā, tas ir atkal kļūda, tas ir Marka evaņģēlijā